VPN, tas ir, tā ir tehnoloģija. Virtuālais privātais tīkls. Tā ir tāda pat infrastruktūra, nu līdzībās kā būtu ceļš, kā mums ir ielu tīkls. Un tad cilvēks ir atbildīgs, vai viņš pa šiem ielām brauc, uz kurien viņš brauc, kāds ir viņa mērķis, vai viņš brauc pārkāpjot vai nepārkāpjot noteikumus. Un tāpat arī VPNs un dažādas citas tehnoloģijas, kuras dažādi vairāk vai mazāk IT izglītot cilvēki pazīst. Svarīgi ir, vai mēs viņus izmantojam tiesiskā vai tādā veidā, kas nav tiesisks. Ja mēs šīs tehnoloģijas izmantojam, piemēram, lai savienotu divus tīklus vai piekļūtu kādiem starp uzņēmumu struktūru vienībām, kādiem dažādiem risinājumiem, tas ir pilnīgi legāli. Bet ja jūs šo VPN vai citu tehnoloģisko risinājumu izmantosiet, lai piekļūtu audiovizuālam saturam, dziesmām, filmām, raidījumiem, seriāliem, kas Latvijas teritorijā nav tiesiski pieejami, proti autoriem nav samaksāts un blakustiesību īpašniekiem atlīdzība par to, ka šis darbs tiek rādīts Latvijā. Tātad jūs šo VPN, šo faktiski neitrālo labo risinājumu izmantojiet pretiesiskā veidā. Tādējādi jūs, kā lietotājs, esat atbildīgs par saviem mērķiem un saviem veidiem, kā jūs šo tehnoloģiju izmantojat. Bet tad faktiski varbūt arī situācija, ka ir kaut kādi seriāli, filmas, kuras es dzīvojot Latvijā, nemaz legāli nevaru noskatīties, un ar to ir vienkārši jāsamierinās. Es pareizi saprotu, ja? Tā tas arī ir. Te varbūt vairāk ir jāsaprot, kā darbojas atlīdzības mehānisms par intelektuālo īpašumu, kas ir autortiesības un blakustiesības. Tātad šī atlīdzība tiek maksāta arī piesaistīt teritorijām. Un, ja, piemēram, autors ir devis tiesības izmantot kādu darbu Latvijā, tad viņš saņem atlīdzību par izmantojumu Latvijā. Bet ja jūs viņu sāksiet izmantot citā teritorijā, viņš nesaņem no šīs teritorijas lietotājiem atlīdzību. Tā kā tur ir tā atbilde. Jā, var gadīties, ka kāds saturs Latvijā vēl nav pieejams, vēl nav noslēgti līgumi, licences līgumi, notikuši licencēšana, caur kuru autors vai blakustiesību īpašnieks saņem atlīdzību. Un līdz tam brīdim ir jāpagaida, diemžēl ir jāpaciešās.